Re, viss ēters ir te! Centrālajai vēlēšanu komisijai vajadzēs gandrīz 1 000 000 eiro, lai organizētu parakstu vākšanu referendumam par valsts prezidenta apturētajiem likuma grozījumiem. Jau ziņots, ka par tautas nobalsošanu pret izmaiņām, kas ļautu Rīgas domi atlaišanas gadījumā ievēlēt uz vairāk nekā 5 gadiem, varēs parakstīties no 16. janvāra līdz 14. februārim. Tikmēr parakstu vākšanu par kādu citu iniciatīvu, kas paredz pārēju uz izglītību ne tikai valsts, bet arī citās valodās, Centrālā vēlēšana komisija šodien noraidīja, uzsverot, tā ir nevien nekorekti noformēta, bet arī pretrunā ar Satversmi. Un par to plašāk stāsta Anete Bērtule. Par antifašistu dēvētais Jānis Kuzins, kurš pārstāv partiju apvienību jaunā saskaņa, Centrālajā vēlēšana komisijā ieradies ar iniciatīvu vākt parakstus referendumam par izmaiņām izglītības likumā. Tas paredz gan valsts un pašvaldības, gan privātajās, vispārējās un profesionālās izglītības iestādēs pāriet uz mācībām ne tikai latviešu, bet arī citās valodās. Tāpat iecerētie grozījums, ka ar augstākās izglītības sadaļu paredzot, ka studijas drīkst organizēt nevien Eiropas Savienības, kā likums nosaka šobrīd, bet arī apvienoto nāciju organizācijas oficiālajās valodās. Tas taču ir mērķēts konkrēti uz krievu valodu? Nē, kāpēc? Tad arī tur ir arābu valoda un ķīniešu valoda. Tas varētu būt aktuāli Latvijā? Kāpēc nē? Mums studentu cik ir, kas ir arābu runājošie? Cik tad ir? Nu, diezgan. Satversmes tiesa norādījusi, ka... Atzinumu par jaunās saskaņas iniciētajiem likuma grozījumiem sniegušas arī Izglītības un tieslietu ministrijas un tiesības sargs. Visi norādījuši uz virkni problēmu gan iniciatīvas saturā, gan noformējumā, un, lai arī pēdējo tās autori solījās labot, Centrālā vēlēšana komisija lēma parakstu vākšanu neuzsākt. Paldies, Ņembalsī! Ja tā būtu tikai vienīgā problēma, mēs varētu atdot likumprojektu uzlabošanai, pārstrādājai, pēc tam lēmt par atkārtot reģistrēšanu. Bet šeit tas galvenais iebildums ir par saturu. Satversme nosaka, ka latviešu valoda mums ir prioritāte. Jāsaka, šī nav pirmā jaunās saskaņas iesniegtā iniciatīva. Iepriekš tā arī pievienojusies parakstu vākšanai par Saeimas atlaišanu, bet burtiski tikko iesniegusi iniciatīvu parakstu vākšanas vietnē Mana balss LV par Rīgas un Jūrmalas apvienošanu. Un tas viss laikā pirms Rīgas domas ārkārtas vēlēšanām, kurās jaunā saskaņa plāno piedalīties tikai vēl nav īsti skaidrs kādā sastāvā. Baumas klīst par mums dažādas. Viena saka, ka mēs vedam pārunas ar Globazam kungu. Nevedat? Nu, viņš pie mums bijis radio pik, intervijas ir bijušas, nu, vai tās ir pārunas, nezinu. Nu, daži saka Rosļikovu kungu, tur viņš pats izplata šīs te ziņas. Tas arī nepatiesis. Arī runājam. Nu, esam tikšies ar Jāni Urbanoviču, viņš izteica dažas priekšlikumus. Nu, esam aicinājumu izteikuši oficiāli Aivaram Lembergam. Kuzins gan noliec, ka mēģinājuma uzsākt parakstu vākšanu patiesais mērķis būtu vairot jaunās saskaņas popularitāti pirms gaidāmajām vēlēšanām. Tikmēr CVK priekšsēdētāja atzīst, ka iespēja iesniegt likuma iniciatīvas nereti tiek izmantota tieši, lai vairotu to autoru atpazīstamību un esošais regulējums būtu jālabo. Nu, lai tiešām tās iniciatīvas nepārvērstos par tādu populisma veidu un nenoslogot lieki gan iestādes, kurām viņas ir jāvērtē pēc satura, gan arī Centrālo vēlēšanu komisiju. Šobrīd CVK iesniegtas arī iniciatīvas, piemēram, par Saeimas deputātu skaita samazināšanu no 150, kā arī par izmaiņām, kas ļautu vēlēšanu sarakstu pieteikt arī deputātu kandidātam bez partijas. Anete Bērtuliņa, Graudiņš, Latvijas televīzija.